Re, viss ēters ir te! Un ietekmīgais biznesa fórums Rīgā pulcējas daudzas prominentas personas – valstu un starptautisko korporāciju vadītājs. Viens no viņiem ir kompānijas Google viceprezidents sabiedriskās politikas un valdības attiecību jautājumos Karans Bhatija. Intervijā Latvijas televīzijas korespondentam Iļam Kozinam viņš pastāstīja par Google komercdarbības pārtraukšanu Krievijā, Baltijas valstu pievilcību investīcijām un to, kā Google cīnās ar Krievijas propagandu. Vai Google ir gatavs piedāvāt bezmaksas VPN vai citus tehnoloģiskus rīkus, lai cīnītos ar propagandu? Mēs darām divas lietas, kas to risina tiešā veidā. Pirmkārt, atbrīvojamies no Krievijas un citu valstu dezinformācijas mūsu platformā. Vai tas būtu YouTube, Google Search vai Google Play, pakalpojumos, kurus mēs piedāvājam, mēs identificējam un izņemam dezinformāciju. Mēs arī globālā mērogā no visiem mūsu servisiem izņēmām jebkādu Krievijas valsts finansētu mediju saturu. Tas ir viens no nozīmīgākajiem centieniem, kuri tiek veikti, lai risinātu šo dezinformācijas problēmu. Otrakārt, strādājam, lai paaugstinātu objektīvas informācijas pieejamību ne tikai Eiropā un Trīs jūru reģionā, bet arī mūsu lietotājiem Krievijā. Mums vairs nav biznesa, nav reklāmas biznesa Krievijā, taču lietotāji Krievijā var turpināt lietot YouTube, viņiem vēl joprojām ir pieeja mūsu pakalpojumiem. Šie ir divi galvenie veidi, kā mēs mēģinām pārliecināties, ka uzticama un precīza informācija sasniedz lietotājus Krievijā. Nesen Google pārtrauca savu darbību Krievijā. Vai tas bija liels zaudējums jūsu uzņēmumam? Ziniet, mums tas nebija ekonomisks jautājums. Mums šis jautājums drīzāk bija saistīts ar to, ka mēs vienkārši nejutāmies ērti, turpinot nodarboties ar uzņēmējdarbību Krievijā. Ņemot vērā to, ko mēs esam redzējuši Ukrainā un arī tos šķēršļus, ar kuriem mums bija jāsaskaras pašā Krievijā. Iespējams, jūs redzējāt, ka nesen mēs pasludinājām mūsu Krievijas uzņēmuma bankrotu, jo mūsu līdzekļus tur ir arestējusi valdība. Vai jūs uzlūkojat Baltijas valstis kā perspektīvu tirgu uzņēmumam Google? Ļoti lielā mērā mēs raugāmies uz šo reģionu kā uz reģionu ar būtiskām izaugsmas iespējām. Jums ir digitāli ļoti izglītoti iedzīvotāji. Mēs redzam šeit lielus talantus un iespējas. Jo īpaši, ja reģions integrējas, un tas ir viens no jautājumiem, par ko mēs runājām Trīs jūru konferencē. Ja ir lielāka integrācija, tas nozīmē vēl lielāku izaugsmi un vēl vairāk investīciju reģionā. Paldies par interviju. Have a nice day. Thank you.